Labs vakars! Vēl pirms gada ļaudis ciroja pa dārgiem ēstūšiem un veikaliem. Šobrīd ekskluzīvos restorānus nomainījušas kafijotavas un bistro. Savukārt glamūrīgos veikals Lata Bodītes. Stila devīze – tuvāk tautai. Rīgas centrā kā sēnes pēc lietus saradušies lētie un tā saucamie Lata veikali. Viens no to saimniekiem ir Tonijs no Zviedrijas. Īstajā laikā un vietā aizsteidzies soli priekšā pašmāju uzņēmējiem. Es redzu, ka daudzi veikali ir bankrotējuši augsto nodokļu dēļ. Es uzskatu, ka nodokļu politikā ir problēma. Tonijs ir tirgotājs ar stāžu. Bižutēriju, palatu un lētas modeštātes viņš tirgo gan dzimtajā Zviedrijā, gan Ukrainā, gan Londonā. Londonā cilvēkiem ir nauda un viņi pērk lietas bez mērīšanas. Šeit pircēji ir daudz uzmanīgāki. Rūpīgi izvēlas, pielēko, gadās, ka nopirkto preci nāk mainīt vairāk kārt. Savulaik izmēģinājis roku drēbju modelēšanā arī pats Tonijs terpja mugurā kreklu par pāris latiem. Man nepatīk uzvalks un kaklasēti, man patīk normāls dzīves stils. Tonijs mums nodemonstrē, ka atbilstoši jaunākām modes tendencēm var saģērbties arī netērējot daudz naudas. Viņš iesaka ērtas kedas, apdrukātu teju kreklu un pavisam noteikti daudz aksesuāru, rotaļīgi un ērti, jo šobrīd apģērbs kalpo tā valkātājam, nevis otrādi. Vēl nesen lielā dižā māksla bija aplūkojama tikai galerijās un muzejos. Šobrīd situācija ir mainījusies. Mākslas darbus tagad var apskatīt tik viens – tuneļos, stadionos, lielveikalos vai kafejnīcās. Pavasarī gaušīgās noskaņās ar pozitīvām sarunām Rīgā vīnu studijā šajā pavasarī ienākusi māksla. Šarmantajā vīnu teikā blakus gastronomiskiem gardumiem aplūkojams, baudāms un nopērkams mākslinieces Ievas Iltneres gleznas, kas tapušas speciāli šim notikumam. Māksliniekam ir ļoti prozaiski. Pirmkārt ir izmēri, formāts, ko var pielikt. Ja, piemēram, šeit ir tādas mazas vietiņas, un tur ir tās grāmatas. Ja. Man jau tā grāmata tēma, man ir bijuši grāmatu plaukti, uzreiz zināju, man būs tāda maza plauktiņa. Un šeit vienkārši tāds garants formāts, kas, man likās, labi izskatīsies un arī ir labi. Interjerā omulīgi iemājojušas dažādu izmēru gleznas. Māksla, tā teikt, pietuvojas tautai. Tagad arī kafejnīcās var baudīt ne tikai maltīti, bet arī mākslu. Tas paliek arvien populārāk arī Latvijā. Un ja mēs pabraukājam par Eiropu, tad mēs redzam, ka šādi tipu koncepti, kur tiek savienotas dažādi produkti un dažādi veidi, ir ļoti populāri. Vīns un māksla mēdz sagādāt pārsteigumus. Varbūt tas ir liktenīgs vīrietis pēkšņi. Dažām dāmām šis pavasaris nesis negaidīts tikšanās. Tas būs tā ļoti personīgi, bet es jums varu izstāstīt. Tas bija pirms lieldienām. Mums bija Sants teātra pasākums un man pilnīgi nejauši pārsteidz un atnāca Raimonds Pauls to, ka tev saņems ceļu no tā, ka kāds cilvēks ir tevi novērtējis un pie tevis atnāk. Es īstenībā šī pavasarī gribētu visiem novēlēt. Māksla nokļuvusi uz aktualitātes viļņa, kļūsi pieejamāk arī steidzīgajiem pilsētas iedzīvotājiem. Šovakar atvadāmies ar performanci. Kas tā tāda? Performance ir cilvēku vai cilvēku grupas apzināti veidots notikums, kas pauž ideju, izmantojot cilvēku ķermeni un jebkādus palīglīdzekļus. Zane un Gatis ir no tendenciozi tautiskas performances grupas Auseklīts Ūsiņš. Viņi stāsta, ka performances pasaulē radušās jau 60. gados. Šobrīd tās plaukst un zeļ Igaunijā. Toties Latvijā jau otro reizi notiks starptautisks performanču festivāls. Tajā piedalīsies arī Zane un Gatis, kuri atklāja īpašības, kas saista performanču veidotājus. Tāda atbrīvotība un varbūt tolerants iecietība vispār pret jebkādu veidu cilvēkiem un idejām, jo teiksim, nav robežu. Zanes un Gata performanču kontā ir arī trakas izdarības. Mani pielīmēja pie krēsla, un pēc tam man baroja putru, bet es viņu neēdu. Un tas bija tā interesanti, jo es īstenībā nebiju tam gatava. Un es biju kaila. Performance, kad mēs Igaunijā ar kolēģi Krišu viens otru nedaudz iekaustījām. Performanču rekvizītus Gatis glabā seifā koferī. Tur ir gan torsioni, gan apakšveļa ar 2-gadīgu pelējumu kārtiņu. Ko jūs esat nolēmuši darīt ar rekvizītiem? Glabāt kaut kādai nākotnē, iespējams kaut kādam arhīvam muzejā. Jā, mums plāns par savu muzeju ir. Ar performanci var piesaistīt uzmanību aktuālām tēmām, tāpēc ceram, ka šī gada performanču festivāla ideja relaksēties, izklaidēties un izlaist tvaiku tiks īstenot pēc pilnas programmas. Novērtējiet jauno kultūras virzienu arī jūs un tiekamies pēc nedēļas. Atā!